Labdien visiem, paldies par ievadu. Esmu Kaspars Ieselnieks no KPMG, kā jau minēja, un šodien prezentēšu, cik te kiberdroši ir Latvijas pašvaldības un mūsu pētījuma rezultātus, ko mēs veicam kopā ar Latvijas pašvaldības savienību un varam. Kā minēja, jā, ikdienā darbojamies ar IT auditiem, drošības novērtējumiem, ievainojumību skenēšanu un citām risku konsultācijām. Tātad nedaudz par pašu projektu skaitļos. Kopumā no 119 pašvaldībām varēja pieteicās vairāk nekā 50 pašvaldības, un no 50 pašvaldībām mēs izlozējām 15, kuras tad piedalījās mūsu pētījumā. Un šīs 15 mēs iedalījām trīs grupās – zemes pašvaldības ar iedzīvotāju skaitu līdz 4000, vidējas no 4 līdz 10 un lielās bija virs 10 000 iedzīvotāju skaitu. Un pētījums stāvēja no divām daļām. Viena ir tehniskā daļa, kur skatījāmies, cik droši ir tieši tīmekļa vietnes, attiecīgi katrai pašvaldībai viena vietne un attiecīgi 15 tīmekļa vietnes kopumā. Otra daļa sastāvēja no tā kā, sociālā pētījuma, cik kibermodri ir darbinīgi, bet par to jau es vēlāk pastāstīšu. Kopumā pētījums aizņēma vienu mēnesi, kopumā bija 7 speciālisti iesaistīti, un to visu skatījāmies no viena potenciālā uzbrucēja perspektīvas, ko slikti var izdarīt, ja nu, kāda no pašvaldībām būtu mērķis no viena uzbrucēja perspektīvas. Un pārbaudījām, veicām 162 kibermodrumu pārbaudes, kas nozīmē to, ka mēs nosūtījām 162 un skatījāmies, kā reaģē pašvaldību darbinieku uz tiem. Un visus novērojumus iedalījām trīs riska grupās – zema, vidēja un augsta. Un kopumā atklājām 227 ievainojumības konkrēti 15 tīmekļu vietēm. Tātad pirmā sadaļa ir tehniskais drošības tests, kur mūsu pieeja ir, nu, ir redzama šeit, kur mēs noteicām testēšanas apgabalu. Pašvaldību gadījumā ļoti vienkārši, katrai pašvaldībai viena tīmekļa vietne. Tad mēs sapratām, kādas ir lietotnes, kādi dati vai ir kodas integrācijas, kas būtu jāņem vērā. Kodu novērtējumu, nu, tas ir frontend kodu novērtējums HTML-am. Un to visu skatījāmies no neautorizēta lietotāja viedokļa, nevis kā pašvaldību darbinieks, bet ja tas būtu neautorizēts lietotājs. Un kopumā, veicot mūsu visas pārbaudes, veicām testu protokolu, apkopējām visus mūsu rezultātus un nodojām pašvaldībām jau detalizētus ziņojumus. Šodien prezentējam, nu vispār kopumā kā pētījumu mēs prezentējam apkopotā veidā, jo pašvaldībām konfidencialitātes aspekts bija ļoti svarīgs, līdz ar to ar katru pašvaldību tika noslēgti vienošanās par dalību pētījumā un atrunātas visas konfidencialitātes saistības. Ejot tālāk, kādas tad mēs tūļus izmantojām rīkus, daudz un dažādas atkarībā no situācijas, pasīvajā testēšanā brīvi pieejamus rīkus kā FOKA, GHB, DB un citus, ievainojumus novērtēšanā galvenokārt Nessus, Nikto un citi pieejamie, tīkla testēšanā NMAPI, arī Nessus un citi, vispār zinām noteikti visiem rīki, kurus izmanto. Un scenāriju testēšanai, ja bija kaut kas interesantāks, tad jau izmantojam konkrētākus tūļus, tajā pašā skaitā arī Metasploitu. Tātad 227 ievainojumības skaitlis nav mazs, ir par ko padomāt, ir par ko aizdomāties un ir par ko noteikti iedziļināties un padomāt, ko var uzlabot, kur ir tās galvenās trūkuma jomas un kā tu viņas var novērst. Ievainojumības mēs atklājām visām 15 pašvaldībām, kādam vairāk, kādai vairāk augstas, kādai varbūt mazāk vidēji vai zem riska līmeņa, bet nu, katrā ziņā tika atklātas visām. Un klasiski, ja mēs apvienojam zema vai vidēja un zema, tad šīs ievainojumības var jau radīt kaut kādu augstāku risku. Līdz ar to tā doma ir, ka jāskatās uz tām visām ievainojumībām kopumā.
Ja mēs sadalām šīs ievainojamības pa riska līmeņiem, tad no 6% no visām ievainojamībām bija augstas. Augsta riska ievainojumus mēs identificējām 10 no 15 pašvaldībās, attiecīgi vidēji bija 48% un zema 46%. Par piemēru, kas tad būtu augsta? Augsta riska ievainojamība būtu vecas versijas, vēl sliktāk, ja šī versija ir publiski pieejami eksploiti. Vidēji jau būtu kaut kādas ievainojumas saistībā ar autorizācijas sadaļas, kurām nebūtu jābūt publiski pieejamām, bet nu viņas ir. Un zema riska ievainojumības jau ir tādas, kur ir kaut kādi kiberhigiēnas jautājumi jau, un kā uzlabot kopējo drošību kā tādu. Ja mēs skatāmies pēc OVASPA sadaļām, kādas ir tās populārākās ievainojumības, tad nu, attiecīgi konfigurācijas jomā mēs identificējām vairākas. Tās ir vecas versijas, kaut kādi porti vaļā un cits aspekti, kas saistīti ar konfigurāciju. Kriptogrāfijas ietvaros identificējām, ka šifrēšana reti, kur tiek izmantota. Autentikācijas sadaļā mēs identificējām sadaļas, kurām nebūtu jābūt būtībā publiski pieejamām, bet viņas arī, bet tomēr viņas bija. Informācijas savākšanas sadaļā mēs identificējām, nu, ka esošā konfigurācija bieži vien dod kaut kādu informāciju par daudz vai lieku, kuru nevajadzētu dot, kā piemēram izmantotās operatāja sistēmas versijas, lietotie ietvari, kādas tehnoloģijas tiek izmantotas un klientu puses testēšanā mēs galvenokārt identificējām clickjacking ievainojumību, kur jau var izmantot, lai veiktu kaut kādus scenārijus. Tad, lai būtu tāds taustāmāks piemērs, tagad pastāstīšu par divām pašvaldībām, kuras mēs izvēlējām, nu, par kurām konkrēti tiks runāts, nenosaucot, protams, konkrētās pašvaldības, bet nu, apmēram, lai dotu ieskatu, kādas bija konkrētām pašvaldībām identificētās ievainojumības. Un tad viena no tām bija, ka mēs atklājām problēmu, ka pašvaldības resursi būtībā varēja izmantot, lai veiktu kaut kādas spam kampaņas, lai izmantot būtībā viņu resursu e-pasta izsūtīšanai, vai arī skanēt kaut kādas citas resursus, izmantojot pašvaldību resursu. Citi ir par šifrēšanu, ka potenciāli, tā kā netiek šifrēti dati, tad var noklausīties datu plūsmu un potenciāli iegūt jau kaut kādas admina piekļuvus datus un tajā skaitā paroli. Par nevajadzīgu lielu uzbrukumu virsmu, šeit ir domāts tas, ka nav ievērota labā prakse, ka ir atstāta informācija par izmantotajām tehnoloģijām un ietvariem, kuru vēlams nebūtu, nevajadzētu atstāt. Un par administrātoru sadaļām, par tām es minēju, ka tur noteikti būtu jāpadomā, vai tiešām viņām būtu jābūt publiski pieejamām un viegli atrodamām. Un vai clickjacking, var izmantot kādu scenāriju uzbrukuma veidošanā, lai, piemēram, piekļūtu pie admin sadaļas un iegūtu administrātoru lietotāju vārdu vai paroli. Un saistībā arī ar konfigurāciju, kas pakļaujas, ir kodu analīze, ka mēs identificējam, ka joprojām ir pieejami kaut kādi stack trace, kas dod papildus informāciju par izmantotajām tehnoloģijām, un šeit arī ir kārtējas konfigurācijas identificētais uzlabojums, kuru vajadzētu pārskatīt. Un par datu plūsmas noklausīšanos, ka attiecīgi dati netiek šifrēti un būtībā var šo datu plūsmu noklausīties. Ja mēs skatāmies vēl vienu konkrētu piemēru par pašvaldību, tad vairākas sadaļas pārklājās par to pašu iframe. Šeit vienīgi bija direktorijas šķēršošanas datu iekļaušanas pārvaldības problēmas. Nekādas sensitīva vai ļoti interesanta informācija mēs tur neidencējām, bet tomēr pēc labās prakses tādam novēram nebūtu jābūt. Par drošības risinājumiem arī iepriekšējais runātājs minēja par WAF-iem, par kaut kādiem proaktīviem rīkiem, kas nu, neļautu agresīvi skenēt mājaslapu vai veikt injekcijas vai nu, vienkārši bloķēt tādas pieprasījumus. Tad nu, kaut kur apmēram pusē no pašvaldībām mēs
nekādas tādas rīkus neidentificējām, līdz ar to brīvi, ļoti agresīvi mēs varējām veikt skenēšanu un veikt mūsu pārbaudes un pietiekami efektīvā veidā, kas nu, priekš uzbrucēja tas ir labi, priekš pašvaldības attiecīgi nē. Jā, par datu šifrēšanu arī un par admin sadaļām šai pašvaldībai arī bija problēmas. Arī par resursu izmantošanu, lai veiktu trešo pušu resursu skenēšanu vai nosūtītu e-pastus, izmantojot šo pašvaldības resursu pa brīvu, veicot citus uzbrukumus. Jā, šeit bija publiski pieejams eksploits, lai jau pārņemtu piekļuvi pār pašvaldības web serveri. Un, jā, tie bija tādi divi piemēri. Kopējais secinājumi ir tādi, nu, ļoti vienkārši, ir kur uzlaboties, ir kur attīstīties. Viens pirmais secinājums ir, ka drošības līmenis nav atkarīgs no pašvaldības izmēra vai no darbinieku skaita. Līdz ar to tas tendences tomēr pārklājas. Jā, neviena no testēto pašvaldību mājaslapām nav pietiekami kiberdrošs un vājākās, kas bija arī tīpaši ar augstu risku ievainojumiem atklāts, tās vai nu varētu padarīt nepieejamas dažu minūšu laikā vai arī pārņemt viņu vadību ar ļoti viegliem līdzekļiem. Tātad ieteikumi. Nu, vienkārši visiem pieļauju, ka zināmi ir izmantot šifrēšanu, pārskatīt piekļuvus kontroles, izmantot jaunākās versijas, veikt regulāras pārbaudes, neobligātam, ja tam jābūt no ārpus, var arī brīvpieejamiem tūļiem un vismaz izdarīt tās elementārākās lietas paši, lai identificētu kritiskākās ievainojamības un pārskatīt konfigurāciju, jā, jo konfigurācija tiešām bieži vien pieklibo. Tātad, otrā daļa pētījumam ir sociālās inženierijas simulācijas testus, kā mēs viņus nosaucām. Būtībā tas nozīmē to, ka mēs nosūtījām 162 e-pastus un skatījāmies, kā pašvaldības darbinieki reaģē uz šiem e-pastiem. Jā, 162 darbinieki, 15 pašvaldībās, darbinieku kontaktu informāciju mēs atradām pašvaldību mājaslapās, no pašvaldību mājaslapām izeksportējām visus pieejamos kontaktus, no visiem pieejamajiem kontaktiem atlasījām 162 un tad nosūtījām tādu ļoti aizdomīgu e-pastu ar kaitīgām pazīmēm, kuru pēc būtības nebūtu jāatver vaļā, jo šajā e-pastā bija integrēts vairākas tās kaitīgās pazīmes, kas norādītu, ka šis e-pasts nu, ir potenciāli ļaundabīgs. Kopumā 16% no 62 darbiniekiem neidentificēja, ka šis e-pasts ir ļaundabīgs, kaitīgs, potenciāli ļaundabīgs un kaitīgs, un varētu kļūt par upuriem. Ja mēs sadalām par mazām vidējām lielām, tad mazās vidējās tie bija 20% no darbiniekiem un 11% lielās pašvaldībās 11%. Ja mēs skatāmies no viena publiski pieejama pētījuma, kā šie procenti mainās, vai kad darbinieki atver saiti vai neatver. Bez iepriekšējām apmācībām tie bija šajā konkrētajā pētījumā 35%. Pēc 90 dienām ja veic apmācības, šis procents ir stipri mazāks, tie ir 15, un jau pēc 12 mēnešiem tie ir tikai 2. Mūsu tos 16% mēs pieņemam, ka mēs iedalām tajā vidējā grupā, kur vienalga tie 16% nedaudz augstāk par 14,5, jo mēs pieņemam, ka pašvaldību darbiniekiem būtu kaut kādā mērā jābūt apmācītiem vai jābūt zināmam par šādiem e-pastiem, ka viņas nedrīkst atvērt un katrā ziņā nevērt arī pielikums vaļā. Tātad, kā notika šī simulācija? Ļoti vienkārši mēs nosūtījām e-pastu no ļoti populāra vārda Latvijā, Jānis Bērziņš. E-pastā mēs sakam, ka pieejams algu pētījuma rezultāti, lūdzu spiediet saiti, nokļūstam teorētiski uz algu pētījuma rezultāta resursu, un tad ir paraksts Jānis Bērziņš grāmatvedības palīgs. Nu, viens Jāna Bērziņa daudz, jā, interesanti izvēle šajā gadījumā, grāmatvedība, grāmatvedības palīgs, ļoti vispārīgs un
un galvenais, kas šeit ir, ka nav paraksts, jeb nav uzņēmums vai institūcija, no kā nāk šis ēpasts, kur strādā vispār Jānis Berziņš. Ir kaut kāds neliels drukas kļūdes ēpastā, un arī pat ēpasta adrese, jeb domēns, nav saistīts ar uzņēmumu vai kaut kādu konkrētu institūciju. Tad nu, tās ir trīs tādas acīm redzamas pazīmes. Un nospiežu šo saiti, viņa aizveda uz mūsu mājaslapu, kur ir norādīts skaists baneris ar mūsu pētījumu, cik tik ibridrošas ir pašvaldības. Es minēju, 16% neievēroja šīs aizdomīgās pazīmes, 16% nospied uz šo linku. Un nedaudz kontekstam, kad mēs veicām šo pētījumu, mēs Latvijas pašvaldības savienībā izziņojām, ka šāds pētījums būs, visas pašvaldības var pieteikties. Publikācija mums arī bija presē, sociālos medijos, līdz ar to pašvaldības darbiniekiem nu, teorētiski vajadzētu būt diezgan, nu, viņiem vajadzēja tā, ka zināt, ka kaut kas tāds varētu notikt. Un šeit ir tas saldais ēdiens, ka no 16% 4% ar mums sāka sarakstīties. Neskaitot to, ka viņi aizdāja uz šo mājaslapu, neskaitot to, ka bija sociālos medijos informācija, neskaitot to, ka presē arī parādījās kaut kāda informācija par to, ka šāds pētījums notiks. Un tas ir nu, labākais, kas var būt, ja tas ir tiešām uzbrucējis, tas ir labākais scenārijs viņam, jo tad jau var sākt komunikāciju ar šo pašvaldību darbinieku un jau sākt failu apmaiņu un tā tālāk un tā joprojām. Un jā, secinājumi, tātad kibermodrības trūkumi tika identificēti visas lielumu pašvaldībās. Šeit uzreiz jāpiepilst, ka bija pašvaldības, konkrētas pašvaldības, kurās mēs neindicējām, ka būtu atvērta šī saite. Jā, tad noteikti ir jāpadomā vēlreiz, cik kiberizglītoti ir pašvaldību darbinieki, ko uzlabot vai nu apmācību procesā vai saturā, lai šādi incidenti neatkārtotos. Un jā, par kaut kādām automātiskām kontrolēm, lai darbiniekiem nebūtu iespēja nonākt uz šādu saiti. Tātad, kāpēc mēs par to vispār runājam? Kas notiek pasaulē, kas notiek starptautiskā līmenī, kāda ir pieredze ārpus Latvijas un kādas tad ir tendences? Ko mēs esam novērojuši, ka uzbrukumi uz valsts institūcijām notiek arvien biežāk. Saistībā ar mūsu identitātiem novērojumiem, tad daudz, kas pārklājās arī ar OVAS top 10, bija problēmas ar autentikāciju, konfigurāciju, kā arī, ja A10 skatāmies, tad nebija pietiekams monitorings vai proaktīvu kontroļu, lai novērstu šādu veidā uzbrukumus. Bet jā, par tieši par piemēriem, tad ASV kaut kā nav pēdējā laikā gājis labi pašvaldību ietvaros, un Baltimorā ir bijis ļoti, ļoti liels uzbrukums, kur sekas lēšamas 10 miljonu apmērā, kur Baltimorā tika būtībā nošifrētas darba stacijas, varbūt arī serveri, un pieprasīta izpirkuma maksa ar izpiedēju vīrusu. Līdzīgi uzbrukumi ir bijuši arī citur, Teksasā un citās Amerikas pašvaldībās. Ja mēs runājam par Eiropu, tad tepat 2019. Gada aprīlī bija incidents, kur Lietuvas aizsardzības ministra vārdā tika sūtīta ēpasta un pat aizgāja virāli, ka bija kaut kādas ziņas saistībā ar šo. Somijā tika vērsti kiberuzbrukumi uz viņu vēlēšanas sistēmu. Horvātijā bija arī vairāk uzbrukumu saistībā ar konkrētiem vīrusiem. Čehijā bija arī uzbrukumi, jau, kur Čehija vainoja kādu citu valstī, ka viņu ārlietu ministrijai kāds uzbruk,
Un piektais, nu, to jau mēs redzēsim, kas nākotnē būs, bet ja mēs salīdzam 17. Gadu un 18. Gadu, tad top 5 būtībā ir palicis. Ja skatāmies par uzbrukumu veidiem, vienīgi, kas 18. Gadā ir palielinājies, tie ir pakalpojumi attiecas uzbrukumu konkrēti denial of service. Tātad, kāds bija tendences par kiberdrošību, tad spams joprojām ir aktuāls, vecas metodas strādā, izskatās, ka arī turpinās strādāt. Pieaug kiberuzbrukumu skaits, kas veikts mobilajiem ierīcēm. Turpina pieaugt tieši izspiedēja vīrusi, ransomware, jo nu, arī viens no nesenajiem gadījumiem bija, ka viena no pašvaldībām ASV samaksāja šo te izpirkuma maksu, ja tā var to teikt, kopumā laikam bija 1 miljonu apmērā, un tā ir papildus motivācija uzbrucēji veikt līdzīga tipa uzbrukums, un visticamāk arī šāda veida uzbrukumi ar vienu pieaugs. Ņemot vērā datu privātumu un citas standartus un likumdošanas prasības, uz šīm lietām tiks likts ar vien lielāks fokus, par ko domā gan publiskais sektors, gan privātais sektors. Un ņemot vērā visus tos aspektus, loģiski arī investīcijas palielinās kiberdrošības jomā. Ja runājam par 20, tad investīcijas palielināsies. Kiberdrošības jomā pieaugs, kā arī iepriekšējais runātājs minēja, mākslīgā intelekta un mašīnu mācīšanās risinājumi pieaugs, kas ir vērsti uz kiberdrošības jomu, kā arī kiberuzbrukumi, ņemot vērā iepriekšējos piemērus, kiberuzbrukumi uz kaut kādiem komunālajiem servisiem, valsts sektoru, publisko infrastruktūru turpinās pieaugt. Jā, īsumā tas ir viss. Pirmie soļi, lai mēs būtu drošāki, ir būtībā jāveic apmācības un jāskatās citai saimniecībai, lai nebūtu ievainojumības. Do we have some questions for Kaspars? Labdien, tur netika skaidri pateikts, kāda funkcionālās mājaslapas tika testēts vai pārbaudīts. Lai saprastu jautājumu, es informēju, ir 4 veidi. Informatīvās, kas pēc noklusēšana jau ir publisks. Otrs ir e-pakalpojumi. Trešās ir biznesa sistēmas. Un ceturtais ir specifiskās sistēmas, kas ir, teiksim, tā kā GIS un civilā aizsardzība un tam līdzīgi. Ja šeit gāja runa par pirmo variantu, to bišķi informatīvās, tad uzraksts jums ir nepareizi. Ne jau par pašvaldību iet runa, bet par kaut kādu vienkāršu māju, informatīvo mājaslapiņu. Tad par ko īsti jūs runājat? Par pašvaldību tīmekļu vietni, jā. Tas pirmais, ko minēju. Nu, tā tad ne jau pa visu pašvaldību. Pašvaldībā vēl ir 3 veida. Nu, es pieļauju, ka varbūt pat vairāk, jā. Bet tieši par tīmekļu vietnēm. Tāpēc izsaks ir nepareizi, cik droši ir pašvaldība. Nevis cik pašvaldība ir droša, bet cik viena informatīvā lapiņa ir droša. Nu, kritika vietā. Then there is a question, are you planning to run recurrent tests on these municipalities? Par atkārtotām pārbaudēm, jā, mēs skatāmies, vai kaut ko līdzīgu veikt. Nu, mēs vēl pētam un analizējam, vai kaut kādu līdzīgu pētījumu veikt arī nākamgad, nākamu sezonu. Vai tas būs konkrētas pašvaldībām, par to mēs vēl domājam. Any more questions? Labdien, vai jums ir kāda informācija, cik ātri tika novērstas tehniskās ievainojumības vai problēmas, kas ir tika iesniegts, jūs droši vien noziņojāt informāciju un jums kaut kādu novērojumu? Jā, tieši tā. Nu, katrai pašvaldībai mēs nosūtījām detalizētu ziņojumu ar visiem novērojumiem, ko mēs identificējām, kāds ir risks un kā viņu labot. Daļa no pašvaldībām, nu, pāris no pašvaldībām mums arī atsūtīja e-pasti, jāpaldies par pētījumu, un attiecīgi mēs esam novērstuši šīs te visas identificētās ievainojumības. Bet no atkārtotas testas mēs neveicām, un pārējām, par visām pašvaldībām mēs nevar atbildēt, bet pāris mums sūtīja ziņa, ka ir. Okay, I guess then we could say thank you, Kaspars. Paldies.